Re! Viss ēters ir te! Valsts policijas reorganizācija, kas jau īstenota Vidzemē un Zemgalē, nonākusi arī līdz Kurzemes reģionālajai pārvaldei. No februāra tur ierasto 5 iecirkņu vietā būs 2 – Ziemeļkurzemes un Dienvidkurzemes iecirknis. Iestādes vadība norāda, ka ielās strādājušo likumsargu būs vairāk, un citās domās par reformas sakām ir pašvaldība pārstāve. Piemēram, Priekulē tagad būs par 1 policistu mazāk, un Dienvidkurzemes novada domē nāksies mazpilsētā ieviest pašvaldības policijas posteni. Pērn rudenī aizsāktās valsts policijas reorganizācijas mērķis ir, likvidējot daļu priekšnieku amatu, palielināt to policistu skaitu, kuri ikdienā strādā ciešā sasaistē ar sabiedrību un operatīvi spēja reaģēt uz izsaukumiem. Ja mums bija šie te 5 iecirkņi, kur pie kartas iecirkņa tās 5 grupas nosacīt, kas reaģē uz notikumiem, tad šobrīd jau ir apvienojot šos te ceļu satiks uzraudzības patruļu policijas kolēģis, arī to grupu kolēģis, mēs veidojam šo reaģējušā policista institūtu, kurš tātad attiecīgi ir ar plašāku kompetenci, un attiecīgi viņa darba uzdevumi ir atrasties tuvāk iedzīvotājiem, dislokācijās, noteiktās norīkojuma vietās, nosedzot visu Kurzemes reģionu. Atšķirīgs viedoklis par reformas ietekmi ir piemēram Dienvidkurzemes pašvaldībai, jo vienā no novada pilsētām, Priekulē, tagad būs par 1 valsts policijas darbinieku mazāk. It kā tā ir tikai 1 persona, taču mazā pilsētā tas ir būtisks samazinājums. Būtībā šīs pārmaiņas skars mums 1 policijas iecirkni, kas ir Priekulas iecirknis, kurā vairs nebūs iecirkņu inspektori. Mēs šim tieši Priekulē bija tā vieta, kur mēs izlīdzējāmies lielā mērā ar valsts policiju, un pašvaldības policijas ietirknes nebija. Nu, ņemot vairāk šīs pārmaiņas, es domāju, ka mēs nāksies risināt par to, lai arī Priekulē būtu pašvaldības policija. Par nākotni bažīgi ir arī paši Priekules iedzīvotāji. Tas īstenībā ir štruntīgi, jo tāpēc, ka man liekas, mēs bijām te centrs arī apkārtējiem kaut kādiem ciemiem un pagastiem. Un ja man kaut ko kadreiz vajag, tad man ir jāzvan un jābrauc vai nu no Liepājas kādu cilvēkiem, vai nu no Grobiņas laikam. Un tas ir laiks. Tas ir ļoti nopietni. Dažreiz ir, nu, bieži negadās Priekulē, bet dažreiz ir tā, ka vajag uz sitienu un tulīt. Es Priekulē vispār jūtos droši, ar vai bez tās policijas. Tā kā man vienīgais, kas neapmierina, ir daži autobraucēji, kas nebremzē pie gājēja pārējām un brauc ātrāk nekā 50 km/h. Īstas skaidrības par nākotni nav arī kaimiņos esošā Kuldīgas novada pašvaldības policijas vadībai, jo ar viņiem valsts policijas pārstāvju līdz šim pat nesot runājuši. Iestādē vien saņemta informatīva vēstule par gaidāmajām pārmaiņām. Ja gadījumā kaut kur noņem nos iecirkni, ja būs jābrauc tikai pašvaldības policijai un pēc tam jāsagaida valsts policija, nu, tad tas varētu būt, ka tas ir resurs kaut kādā veidā tērēšana, ja uz vienu vietu brauc divi. Valsts policijas Kurzemes reģionālajā pārvaldē šobrīd strādā 502 darbinieki, par 80 mazāk nekā būtu nepieciešams pilna štata nokomplektēšanai. Kopumā valstī šī gada sākumā bija aptuveni 6000 policijas darbinieku, par 1700 mazāk nekā būtu nepieciešams. Argots Pakalns, Anda Audere, Aigars Brečs, TV Kurzeme.